Sveiciens visiem šajā saulainajā aprīļa rītā. Šis rīts ir sācies trauksmaini, notikusi kārtējā slepkavība, skaļā slepkavība. Nogalināts futbola aģents Romāns Bezzubovs. Nu ko, kārtējā skaļā slepkavība, policija šobrīd strādā, bet nu, cik zināms, nav neaizturētie, neaizdomās turamie. Un kā jau tas Latvijā ierasts, diez vai arī būs, jo cik mēs zinām pēc iepriekšējām skaļajām slepkavībām nekas īsti nenotiek. Nezinu, ar ko tas īsti saistīts, vai ar darbinieku nekompetenci, vai ar noziedznieku profesionalitāti, varbūt arī pat ar korupciju. Jā, tā tas ir. Vakar bija korupcijas skandāls robežsardzē. Tagad slepkavība, pirms nedēļas IKEA laupīšana, un struktūras it kā strādā, bet rezultātu nav. Tā kā tā, dārgie skatītāji. Nu re, 90. Ir atgriezušies. Labi, skatīsimies, sekosim līdzi, kas notiks. Tiks atklāta, netiks atklāta, kāds būs noķerts, nebūs. Neaizmirstiet parakstīties uz manu kanālu, nolaikot un nokomentēt manu video. Paldies par uzmanību!